Ventspils pludmales piekrastē sastopami vairāki roņu mazuļi, kas lielu interesi izraisījuši arī ventspilniekiem, kuri savām acīm dodas apskatīt jūras krastā gulšņājošos dzīvniekus. Skats uz ronēnu mazuļiem ir patiešām iespaidīgs. Mīlīgi un pūkaini saules staru apspīdēti dzīvnieki piekrastē sildās. Tas patīkamas emocijas raisa ikvienam apmeklētājam jebkurā vecumā. Tomēr ne visi vērotāji roņu klātbūtnē uzvedas atbilstoši. Izrādot pārmērīgu uzmanību, dzīvniekus tas izbiedē un rada stresu. Pēc speciālistu vārdiem, tuvāk par 45 līdz 50 metriem dzīvniekiem atrasties nevajadzētu. Tos nedrīkst barot un pieskarties vai mēģināt tos dzīt ūdenī. Roņi jūras krastā devušies tāpēc, ka vēlas atpūsties un tas var ilgt vairākas dienas. Būtiski atcerēties, ja pastaigā līdzi ir suns, tas jāved pavadā un jāraugās, lai četrkājainais mīlulis netiek klāt pie ronēna. Suņi nereti novārgušiem ronēniem rada vislielākos draudus. Ja ronāns izskatās novārdzis, tad to nevajadzētu glābt pašiem, bet jāziņo dabas aizsardzības pārvaldē pa tālruni 2919 8590. Tā kā ne visi interesenti ievēro noteikumus, dabas aizsardzības pārvaldē ir aicinājusi Ventspils pašvaldības policiju veikt papildus patruļas gar jūras piekrasti, kur uzturas jaunie ronēni.